Latvijā ir tāda tradīcija, kad lielie un varenie nonāk uz apsūdzēto soli, viņiem strauji pasliktinās veselību. Tas noticis arī ar Vladimiru Vaškoviču. Februārī apritēs 7 gadi, kopš Vaškoviču aizturēja knaba. Kad tiesa viņu pret 85 tūkstošu eiro drošības naudu atbrīvoja, Vaškovičam atļāva izbraukt. Viņš devās uz Austriju un tur arī palika. Tiesvedība Latvijā visu laiku bremzējusies. Tad apturēta, tad atkal atsākta. Latvija prasījusi Vaškoviču Austrijā izdot. Austriju nozīmēs ekspertīzi, kurā secināts, ka izdot Vaškoviču Latvijai veselības stāvokļa dēļ nevar. Что на самом деле скрыто за фасадом молодой демократии в маленькой и, как всегда казалось, спокойной и миролюбивой прибалтийской стране? Šogad nekā personīgi satika cilvēks, kuri pēc Vaškoviča sievas Ināras Vilkastes pasūtījuma gatavoja filmu. Cik uzņēmīgi ir bijušā muitnieka un biznesmenes ģimene un kā Latvijas varas iestādes viņus vajā. После нашего пребывания в Австрии мы поняли, что все, что мы делаем, вот этот фильм, построен на фейках. И вот теперь она крупнейший в Прибалтике девелопер. Kā stāst filmas veidotāji, lielākā daļa no redzētā ir inscenējumi un meli. Slavenais ārvalstu arhitekts, kurš slavē Vilkastes būvniecības projekts filmēts birojā Maskavā. Uz projektiem, ko cilā eksperts ir uzraksti krievu valodā. Un kā pats neīstais arhitekts savulaik izpļāpājies kādā intervijā, viņš nemaz nav ne būvnieks, ne arhitekts. Inscenēta arī intervija ar it kā Austrijā atzītu augstas raudas ārstu, kurš arī filmēts Maskavā. Filmētājiem ik pa brīdim jāatgādina, ka intervija jāsniedz vācu un nevis krievu valodā. Pats ārsts filmētājiem atklāja, ka palīdzēs Vaškovičam izvairīties no izdošanas Latvijai. Skaram, esi vadīn dieni, jo vse taki pašļūti pašļūti Latvijai. Sotis ane stāgi sosavēt komen. Ašo ešo esi. И вот долгожданная встреча. Как ты себя чувствуешь? Filmas veidotāja rīcībā palicis arī neizmantotais materiāls ar Vaškoviču un Vilkastes tikšanos slimnīcā. Kā apgalvo filmas veidotāja, slimnīcas palāta bijusi noīrēta filmēšanas vajadzībām. Melnajā materiālā redzams, ka Vaškovičs vai nu kustās pārāk ātri, vai arī kādā epizodē strauji pielec kājās, lai aizvērtu palātas durvis. Da, nē, te tu nedz... Pastāv nogu tu. Декабрь 2013-го. Vaškoviča pēdējā intervija, kas it kā notikusi vairākus gadus iepriekš, patiesībā filmēta tajā pat palātā. Un Vaškovičam veselības stāvoklis vairs netraucē izteikties raiti un skaidri. Vēl pavasarī tiesnesis Juris Tukans solīja, ka ik pa laikam sūtīšot pieprasījums uz Austriju, lai panāktu Vaškoviča izdošanu. Vaškoviča veselības stāvoklis ir uzskatams kā ilgstoši procesuāli rīcības nespējīgs. Tomēr kā novembrī tiekoties ar Saeimas deputātiem paziņoja virsprokurore Una Brenča, Vaškovičs ir neglābjami slims uz mūžu. Līdz ar to Latvijā viņš visticamāk tā arī netiks tiesāts. Mēs saprotam, ka iespējams tur ir visi tie ārstu atzinumi apmaksāti, noviltot. Nu, ko mēs reāli varam izdarīt šajā gadījumā? Mēs tikai varam aizsūtīt standartu pieteikumu ar 5 sailītēs ievilktiem ķeksīšiem un tikai skumt, ka mums nesaprot. Principā mēs varam tikai skumt, jo dotajā gadījumā valsts ir izmantojusi savas tiesības, savas suverēnās neatkarīgās valsts tiesības atteikt personas izdošanu. Dzīvojot Austrijā, Vaškoviča pasē nesen ir beidzies derīguma termiņš. Pirms mēneša Vaškoviča publiskā paziņojumā sūrojās, ka jaunas pases viņam neesot un ka dzīvošana bez persona apliecinoša dokumenta esot pārkāpums. Tiesa gan pasi Vaškovičs var atjaunot, griežoties Latvijas vēstniecībā Austrijā. Bet uzkāpjot uz Latvijas zemes, kas ir vēstniecības teritorija, Vaškoviču vairs nesargās Austrijas imunitāti.